Vari mani uzcelt, esot augšā. Jā, bet kā tu mani uzcelsi? Nu? Es nenumeru trīkā. Nu, tu kur? Kādas man ir grūtas? Nevaru, kad tu uz mani sēdi. Jāgaida vēl 10 minūtes. Kas to izdarīja? Krista! Man ir bērns gals.
Labi, labi, bet nenorim. Man viņa vēl neies. Es viņu izdzēsu un ieslēdu atkal, un man neies. Domāju, es neredzēju tavu mīnu. Jā, kā tu to uzskat? Lūdzu. Es zinu, viņš to samis. Kāpēc? Labi?